Esiet sveicināti pasaules iekarošanas plānā, un šodien mēs esam ar Mārtiņu Dauguli aicinājuši studijā Aiju Tumovu, kura ir Rīgas Tradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes akadēmiskā virziena vadītāju, un citi starpā arī studē šajā universitātē un studē medicīnu. Labdien, Aija! Labdien! Labdien, un, protams, vēl labs aktīvs cilvēks. Jā. Aija, un iemesls, kāpēc mēs viņu aicinam, jo vienmēr arī ar viedokli, notiekošajos procesos, acīm redzot, bez viedokļa jau studējušo pašpārvaldē vadošās pozīcijas nevar būt. To... Nē, nevar gan. Vai ne, ļoti labi. Tēma mums pārēdē kā allaž caurvijas elements, kā pārnestā nozīmē iekarot pasauli ar savām domām, idejām, kā saprast drēbi labāk, mehānismus labāk, lai foršāk varētu darīt to, ko katrs esam iecerējuši, un Viestures Levada ar mums tāds vadošais, un es asistējošais. Sāksim ar, protams, aktualitāti. Visā, šobrīd viss ir attālināti, katrs no mājām, un kā tas vispār notiek no tāda akadēmiskā virziena vadītāja, no studenta perspektīvas, jo, ja mēs ajācīm redzot, varam sajust visu to studentu spēku, jā, esenci tām domām. Es gribēju teikt, ka tām domām tiešām aja ir esence, un pamats. Jā. Tad kā šobrīd ir ar attālinātām studijām? Nu, gluži kā jau jūs minējāt, tad attālinātās studijas tas ir darbs no mājām. Respektīvi, studējošie ir mājās, un šo studiju procesu veic katrs no sava datora. Visus materiālus un visas nodarbības notiek attālināti tieši saistē. Komunikācija ar docētājiem arī ir vainu caur online režīmu vai arī tieši ēpastiski un sazinoties attālināti. Un, ja iepriekš viss bija klātienē un visa šī komunikācija bija seju pret seju, tad šobrīd tad šī komunikācija ir viss caur datoru ekrānu, caur telefoniem, caur ēpastiem. Un tad vienkārši šis viss darbs ir vairāk tāds patstāvīgāks un varbūt arī laika rāmī tāds daudz plašāks, un tas plānojums arī katram studējošiem vairāk tāds individuāls un pielāgotāks. No kā tās, teiksim, kur ir tās lielākās ciešanas šajā procesā, jo mums pārraidē raksturīgi, ka mēs runājam tādu godīgu valodu, jā. Un loģiski tas uzslaņojums ir, ka mēs institucionāli pārējam uz attālinātām mācībām, un viss tur rīki mums ir, un redz, kur datoru mēs mākam atvērt, ieslēgt, un varam zoomot, un varam panoptot, un citas lietas darīt, bet kur ir tas, kur studenti cieši šobrīd visvairāk? Tās vislielākās ciešanas, ja tā var nosaukt, tad noteikti ir šī komunikācija. Ja klātienē, ejot uz tām pašām lekcijām vai nodarbībām, ir iespēja uzreiz jautāt dzīvē dažus jautājumus vai neskaidrības, tad studējot attālināti, neskaidros jautājumus ir daudz grūtāk, sev rastās atbildes arī ir daudz grūtāk uz šiem jautājumiem, jo, ja tās varbūt ir Zoom video vai citas konferences, kur studējošie jau online kopā ar docētāju, tad varbūt vēl ir iespējams noskaidrot uzreiz, bet ja ir jautājumi, un tad ir ēpastiskas sarakstas, tad tās atbildes arī varbūt tiek iegūtas pēc kāda ilgstošāka laika posma, vai arī netiek iegūtas vispār. Tad šī komunikācija, man liekas, arī ir visbūtiskākais šajā attālinātajā studiju procesā, jo arī ir studējošie, kuri varbūt baidās jautāt docētājiem, jo savā ziņā attālinātās studijas arī ir informācijas meklēšana, un ļoti liels patstāvīgais darbs arī tiek uzlikts uz studējošā pleciem, kā viņš šo informāciju spēja uztvert, kā viņš šo informāciju spēja atrast, un vai tā ir pareizā informācija, un arī varbūt ir bailes pajautāt, lai nav tā, kas iemācījies nepareizi, un tad ir jājautā docētājiem, un tad bail varbūt no tās atbildes, ka šī informācija, kas ir iemācīta, kas ir atrasta, vispār nav aktuāla, un ka ir jāmeklē no jauna, un arī varbūt tiešām šīs atbildes netiek sasniegtas tik ātrā laika posmā, kā tas būtu nepieciešams. Šitā ir interesants aspekts, es domāju, šī epizode mums viennozīmīgi aizies, mēs liksim viņu ar varu klausīties docētājiem, obligāti. jo es pats, protams, daudz aizdomājies par komunikācijas aspektiem un tādām lietām, bet tas baiļu aspekts komunicēt kaut kādos brīžos, jo tu vari, piemēram, tev ir sajūta, ka tu neesi kaut ko uztvērs pareizi, un loģiski, jo ilgāk tu to nerisini, jo lielāks tas samazglojums ir, un beigās tad tev jau bieži vien vairs vispār nav nekāda versija neko uzdot, jo tev liekas, ka tu esi ārpus šķīvīša. Tas ir drausmīgi svarīgs jautājums.
Ir kaut kāds, varbūt, nu, nezinu, tāds tā kā ieteikums, kur pašai ir sajūta, ka docētāji nu, varbūt īsti nav uztvēruši kaut kādu lietu vēl līdz šim, ko viņiem vajadzētu uztvert, pie kā viņiem nopietni vajadzētu pievērsties. Ņemot vērā to, ka attālinātas studijas, tas ir aktuāli jā, gan docētājiem, gan studējošajiem, un platforma ir viena, visi izmanto šo pašu e-studiju platformu un visa aktuālā informācija. Gan studējošiem būtu jāmeklē šajā platformā, gan docētājiem būtu jāievieto. Tad visnotaļ var minēt arī tos pašus kursu aprakstus, var minēt arī informāciju fórumos, kas tiek regulāri atjaunota. Ja līdz šim klātienes nodarbībās docētāji vienmēr izskaidroja, kādi būs pārbaudījumi, kas ir jāapgūst, kādi ir sasniedzamie rezultāti, tad attālinātā studiju procesā ir šī miskomunikācija, kad varbūt informācijas par tiem pašiem pārbaudījumiem nav vai tā ir nepilnīga, nav arī varbūt tik skaidri izprotams kādā platformā vai caur Respondus monitoru vai vienkārši Zoom platformā, tad šis pārbaudījums tiks noturēts, tad arī jābūt vienkārši informācijai pieejamai arī e-studijās, arī katra studiju kursa šajā vietnē, kur ir aprakstīts par to, ko sagaida no studējošiem, kā šis darbs tiek organizēts, varbūt arī tās pašas konsultāciju iespējas, jo ir daudzi studiju kursi, kur tiešām tiek izmantotas arī šīs tiešsaistes konsultācijas, kur studējošie var uzdot jautājumus gan par studiju kursu, gan par tā organizēšanu, gan varbūt par kādu pārbaudījumu vai kolokviju, vai tas ir kāds kopsavilkums, kad vienkārši ir šī komunikācija ne tikai par to, ka jums tagad ir jāstudē attālināti, jums pašiem ir jāskatās, jāseko līdz e-studijās, bet arī tas, ka jums būs pārbaudījums, jums būs eksāmens, kurš ir jānokārto arī visticamāk attālināti, bet arī tās lietas, kuras tiek sagaidītas, un kuras varbūt studējošiem jau laicīgi varbūt ir jāiegādājas, vai nu tas ir dators ar kameru, vai nu tā ir nepieciešamā programmatūra, kas ir jālai pielādē, un tad tam visam tam kopā būtu jāatrodas studējošiem vienā pieejamā vietā, kas regulāri tiek atjaunota, lai nav tā, ka e-pastos tiek minēta viena informācija, bet e-studijā šī informācija varbūt ir vēl vecāka, kas ir bijusi klātienes studiju laikā, lai vienkārši šī informācija visur ir aktuāla un ļoti viegli atrodama, ērti pielietojama un lai nerastos kādas tās komunikācijas plaisas un vai citi studējošie savukārt būtu informēti un tad ir kādi varbūt studējošie, kas vienkārši nesekojuši līdzi un nav tās informācijas viņiem tik daudz pieejamas. Mēs tagad ļoti, ļoti, ļoti nopietnā tematikā aizgājām, bet tas ir ļoti labi, bet es gribētu uz tādu mazliet vienkāršāku, uz personiskāku šādu tematiku mazliet pakāpties atpakaļ. Jūs jau ar Mārtiņu šo ieminējās par tiem, ko ņemt vērā, un to arī izstāstīju par lietām, kas ir nepieciešams. Man tāds ļoti vienkāršs jautājums. Kāda ir tava ikdiena šobrīd, kā studējošajam, kad tu studē attālināti, un kā tu vērtē salīdzinoši, kas tev personīgi ir piemērots labāk? Klātienes process, kāds ir bijis līdz šim, vai šāds te jaunais attālinātais process, bet varbūt elementi no abiem, kas ir tas, ko tu varētu vērtēt? Man tieši kā medicīnas fakultātes studējošiem svarīgi būtu elementi no abiem, jo šobrīd attālinātajā studiju procesā ir ļoti viegli teorētisko zināšanu apguve. Ir vieglāk varbūt atrast savu ērtā laikā, noskatīties video lekciju, no jau piem esošas lekcijas tiešraides, kas ir bijusi, un pēc tam vienkārši e-studijās varbūt atkārtotu reizi iziet cauri šīm lekcijām, nostiprināt savas zināšanas, bet no tādas praktisko iemaņu ieguves, tas tomēr ir vairāk kā visiem veselības aprūpes tā kā studējošiem, tas ir tas darbs ar pacientu, tā ir komunikācija arī dzīvē, un to īsti attālināt, nodrošināt nevar, to arī īsti nevar aizstāt, jo pēc studiju beigšanas, jebkurā gadījumā mums būs jādodas uz slimnīcām vai uz citām iestādēm, kur šī komunikācija būs neatņemama sastāvdaļa, tāpēc tās praktiskās iemaņas ir tās, kuras jebkurā gadījumā man kā studējošiem ir nepieciešams arī tā kā ikdienā klātienes studiju procesā, bet par ikdienu vairāk komentējot, tas noteikti ir brīvāks tās elastīgāks grafiks, jo nodarbības, ja kurā gadījumā lekcijas notiek pēc tā ierastā laika, kāds ir paredzēts, kāds ir noteikts studiju grafikā, bet atkārtoti pēc tam es varu pieslēgties, ja kurā brīdī pie studijām un vienkārši padziļināt, varbūt noskatīties lekcijas, ir tiek piemērotas arī papildus tiešsaistes konsultācijas, kas ir vēl tāds ērtāks un tā kā zināšanu nostabilizēšanai tāds parocīgāks veids.
Okay. Uzdod man arī šo jautājumu, es arī ar vienu savu kāju esmu students. Jā, un tad mans nākamais jautājums, īstenībā Mārtiņa ir tev. Mans jautājums, Mārtiņa Cik nejauši sarunāts? Nav noslēpums, ka tu esi mācīgs spēks, akadēmiskais spēks universitātē. Es arī esmu students. Un tu esi arī students. Tad, pilnīgi šizofrēnīgi. Absolūti, tā kā kriss-kross, bet un tagad, kad arī izstāsti savu studējošā uztveri, par esošo situāciju. Es nesaku, ka tev ir jāaizstāvus vai jāoponē, bet ko tu varētu teikt par es neoponēšu. Par es to, kā tava docētā ikdiena ir? Tas, ko Aija minēja, ir ļoti ārkārtīgi būtisks jautājums, kas saucās visiem saprotam spēles noteikumu. Ja mēs tagad mēs nerotaļājamies vairs tik vienkārši, un es atceros arī, klātienes sajūtās vienmēr bija tā, kā tu sāc, vai ne, lekciju kursu, ir, ka tu skaidro mutiski, verbāli, ka tad un tad, nu, mums kursu aprakst mūsu fakultātē ir izstrādāti nereāli čotka, ja? Mēs viņus uzskatām par līgumiem starp studentiem un konkrēto mācību spēku, mēs tā arī viņiem pieejam. Ja kaut kas ir ārpusē no tā kursa apraksta, tad mēs to nevaram prasīt, tāpēc mēs ļoti, ļoti rūpīgi skatāmies gluži kā kredītu ņemot, vai ne? Tāds tas līgums ir. Bet nu, idejiski tie spēles noteikumi, un tur ir problēma. Un tā problēma ir tāda, ka mēs runājam ļoti dažādās valodās bieži vien, un mēdz saprast cilvēks, kurš uztver vienu lietu, viņš uztver vienādi, un cits savādāk, un te nu, man pašam atklāsme bija tāda, ka ir ļoti nepieciešams arī mums docētāja pusē, ka mēs neesam vieni, ka mēs arī sevi uzturam kā docētāja komandu, ka mēs esam harmonizējuši savas valodas un prasības, jo viens docētājs, un tas ir konkrēts gadījums, viņš panāk kursam studējošiem pretī, un viņš viņiem ne tikai liek e-studijās, kas tika minēts, bet viņš arī viņiem sūta personīgu ziņu vēl tur Google kalendārā liek iekšā, un tad vēl tur, un tad vēl tur. Un tā kā viņš nosedz visu lauku absolūti intensīvi. Un kas ir paradoks? Kas ir paradoks? Tas ļoti labi nostrādā. Bet tas docētājs ir viens no septiņiem. Un pārējie vadās pēc tā standarta, ka mēs visu liekam e-studijās, bet tas students vairs nesaņem ziņu savā Google kalendārā. Un viņš saka, bet ja es nesaņem ziņu Google kalendārā, a, kāpēc man vispār kaut kur iet? Bet spēles nosacījumi ir tādi, ka nu, tev ir jābūt striktai vietai, kas ir kredibila, un vispārējais ir nu, pēc labās gribas nosvērījis. Ekstra karikulāri. Ekstra, vai ne? Un te es tādā ziņā savukārt, saprot, ka tas lielais izaicinājums ir bieži vien vienkārši harmonizēt valodas un visiem runāt vienā valodā un visiem saprast to spēles noteikumus vienādi. Un tajā pašā laikā, manuprāt, viens no laukiem, kas ir jāsedz, ir tieši šī komunikatīva emocionālā puse, jo nu, kā šobrīd notiek manas studiju darba aizstāvēšanas un neaizstāvēšanas, bet izstrādes ar maniem studentiem un mēs visi esam vienojušies par to tādā ziņā, ka faktiski mēs par darba saturu runājam 20% no tās konsultācijas. Pārējos 80% mēs runājam par to, kā menedžēt vispār studiju procesu un dzīvi šajā te laikā, kad tu it kā nevar tikt galā. Un tad tāda vecāka paudze, es esmu dzirdējis ironizē, nu kā tu, nu tur zefīriņi no serijas netiek galā. Kā tad tā, jā? Mēs taču kara laikā augā, viss tas pareizi. Bet idejas, ka tev ir tas aspekts, ka tu mauc tikai pat tiem nu, tādiem spēles notiekumiem tikai par to saturu, dzīvajā komunikācijā Aija mācās būt ārsts, esot arī līdzās ārstam un saprotot, kā viņš uzvedās, kā viņš runā, kā viņš stāv, kā viņš tur skalpeli un tā tālāk un tā joprojām, fiziski klātesot. Un tur arī bieži vien mēs atrisinām daudz tās nesapratnes, tajā neverbālajā veidā. Nu, tad es varu tikai piekrist par to, ka acīm redzot, nu, pie tām lietām ir jāpievēršās nopietni, ka mums vajag tajā digitālajā pasaulē atrast veidu, kā mēs arī to emocionālo pasauli pārnesam, to klātesamības pasauli pārnesam, no docētāja puses, jā, no tā. Baigas tagad ieslītos sludināšanā, un vēl, pērt, un vēl, door to door, un tad attiecīgi, jā, pērciet arī šo grāmatu, šī ir vislabākā grāmata pasaulē. Vislabākā grāmata pasaulē. Bet kā students man besī, kā students man tracina, reāli tā izjūta, kur es visvairāk ciešu, ka es noskatos, nu man ir lekcija grafiks paredzētais,
Un es nevaru izturēt tā kā iepriekš 6 stundas pēc kārtas. Mm-hmm. Es nevaru. Mm-hmm. Man sāk asiņot acis, man izbliež smadzenes un man liekas nafiga, man tas viss vispār ir vajadzīgs mm-hmm. dzīvē. Un tāpēc ieraksta iespēja kaut vai, ka tu arī pēc tam, ka viss tiek ierakstīts. Jo nevis tāpēc, ka mēs gribam kontrolēt kādu, kas arī ir diezgan būtiski, es pieņemu, ka kaut kur arī ir krāpnieki, vienmēr visās sistēmās ir krāpnieki, bet lai tu pēc tam var arī normāli paklausīties ar skaidru prātu, jo nu smadzenes jau atslēdās pēc 90 minūtēm intensīvu darbu, tu tāpat tās neko vairs nevar izdarīt. Nu labi, viņas atslēdās pēc 40 minūtēm, ja būtīgi. Dažam viņas neieslēdās nekad, jā, bet tas viss ir normāls dzīves ceļš. Tas arī tā, jā, tā ir īstenībā studiju ideja. Es gribu vēl to jautāt arī par, tad arī atkal tad man tie vienkārši jautājumi, Mārtiņš, tā ļoti sludinoši, tā ļoti tā visaptveroši, bet man tāds arī vienkārši jautājums. Bet pieskaroties arī tam, ko Mārtiņš teica, šī neverbālā komunikācija, komandas būšana, tā skaitā gan no docētāja puses, bet nu, būsim godīgi arī tavā konkrēta gadījumā studēt medicīnu. Viens ir tas, ka jūs šos 6 gadus grupa, jūs stragulojat kopā viens ar otru, ejat visam cauri, sākot no pirmā studiju gada, pirmā kolokvija, beidzot ar 6. Studiju gadu un Dievs dod izlaidumu un ka visi skaisti, priecīgi metam cepures gaisā, bet, nu, būsim godīgi, nu, medicīnā, nu, tā komanda ir tas tavs kodols un ne tikai kā studiju ziņā, ka tas ir atbalsts, bet arī profesionālā ziņā. Un es to vēlos jautāt par to, cik daudz šobrīd tu un tavi grupas biedri komunicēja tieši gan par ikdienas lietām, kāds ir bijis iepriekš, gan arī par profesionālām lietām. Cik daudz jums ir iespēja un cik daudz jūs komunicējat? Un vai jūs pārkāpjat noteikumus un vai jūs tiekaties tuvākā 2 metri? Par noteikumu pārkāpumiem ne, mēs netiekamies klātienē, bet arī mēs cenšamies uzturēt to komunikāciju, kas varbūt ir ne tikai par studijām, bet pajautāt arī vienkārši, kā jums iet, mm-hmm. vai viss ir kārtība ar veselību, tā kā, ar ko nodarbojoties varbūt, nezinu, brīvajā laikā. Tādā ziņā mēs cenšamies uzturēt to komunikāciju, bet nu, salīdzinot ar to, kā tas ir bijis klātienē, protams, nevar salīdzināt, mm-hmm. jo tā komunikācija arī parādās tāda virspusīgāka. Cenšamies varbūt arī plānot varbūt laiku kopā un tikties arī varbūt tajos pašos Zoom un varbūt pamācīties kopā, tādā veidā tā kā nodrošinot to varbūt virtuālo, bet saskarsmi un arī, protams, parunāt vairāk par kaut kādām ikdienas tām lietām, bet, nu, ja salīdzina tiešām ar to klātienes studiju procesu, tad tā saskarsme ir tas arī ar saviem grupas biedriem, ar docētājiem, tas arī ir tas, kas vairāk pietrūkst un ko tas sarunas varbūt par vairāk tām ikdienām, jo tomēr studējot arī kopā tiek iegūti draugi, ne tikai nākotnes kolēgi, bet tiešām arī draugi, un tad arī vienkārši ir vairāk tās intereses par arī vienkārši komunikāciju par kādām ikdienas lietām, bet, nu, ir jācenšas arī šajā attālinātajā posmā, tā kā, nu, uzturēt to kontaktu, uzturēt komunikāciju, pilnībā pazust arī nedrīkst. Tas ļoti interesanti, es tagad tādu atmiņu sainiņu. Mums universitātē, kad nav COVID-19 periods, ir tagad tāds bišu strops, ir, un mums tās daudzās publiskās mācību, nezinu, telpas vai galdi un vispārējais. Un ļoti interesanti, ka cilvēki tiešām fiziski var redzēt, ka studē kopā, jo tu mācies kopā un forši dzirdēt ir, nu, ka kāds jautā par to medicīnisko terminu, prasā, ko tu ar to saproti, noturs tur čuk, čuk, čuk un tur rokās. Un tas ir tik dinamisks un vibrants, tas mācību process. Šobrīd es domāju, ka nu, ir tāda droši vien tukšuma sajūta tieši tajā, jo nu, attālināti ir baigi smagi tev sēdēt ar grāmatu vaļā un mācīties to, un vēl 10 cilvēki sēž ar grāmatu vaļā un mācās to. Nu, droši vien tas ir tāds izaicinošs pasākums. Nu jā, tas individuālais darbs, protams, ikvienam ir savs, un katrs jau meklē to informāciju pats, patstāvīgi, bet vienmēr jau ir noderīgi pārrunāt to ar kādu citu un tās pašas kļūdas analizēt, un varbūt kāds to ir izpratis labāk un pārjautāt. Dzīvē ir daudz vienkāršāk nekā rakstīt WhatsAppā vai arī taisīt Zoom tikšanās reizes un tā kā izrunāt kādas neskaidrības kopā, bet jācenšas arī to darīt, un arī jau es kā studējošais ar saviem grupas biedriem arī cenšos organizēt tādu kopīgu mācīšanos. Protams, tas nesanāk tik bieži, kā varbūt gribētos, jo tomēr arī visam notiekot attālināt, arī varbūt ir kāda cita plāna, katrs ir savās mājās, katram varbūt ir ģimene un varbūt nav tas viens laiks, kad mēs visi varam pieslēgties, bet vismaz tā daļai
kaut kāda tāda komunikācija arī ļoti noderīga un ieteicama. Tieši pieskaries manam nākamajam jautājumam, ko es tev vēlējos jautāt. Kā attālinātās studijas un esošā situācija ir mainījusi to, cik daudz patstāvīgais darbs ir pašam studentam jāiegūda? Nu, būsim godīgi, iepriekš jau arī tu ne tikai atnāci uz universitāti un tas, ko tu dabūji, tas bija viss. Tu arī ieguldīji patstāvīgo darbu, bet tas apjoms, kā ir mainījies, uz kuru pusi? Nu, jā, tas apjoms attālinātajās studijās noteikti ir palielinājies, jo ikvienam studējošiem, tai skaitā man, pirmkārt ir jāiemācās plānot savu laiku un atrast to informāciju. Jā, lielākā daļa informācijas ir e-studijās, bet pašā piemēram šajā posmā, kad viss attālinātais studiju process tikko sākās, ne visa informācija bija pilnīga. Un bija tāda pauze, kad varbūt trūka kaut kādas informācijas un kad ir jāmeklē šī informācija pašam, tad atkal ir šis lielais patstāvīgais darbs, lai to tēmu izprastu labāk, jānoskatās varbūt tā lekcija nevis vienreiz, bet vēl atkārtoti, un ja nav iespējams, piemēram, noskaidrot kādus neskaidros jautājumus no docētāja, tad ir jāatrot uz tiem jautājumiem atbildes arī pašam, un jāanalizē datubāzes, jāanalizē kādi zinātniskie raksti, jāmeklē, un tā kā jāsaprot, tas lielāks darbs ir tieši uz to informācijas analizēšanu, un varbūt uz to iespēju, ka nav šīs iespējas uzreiz noskaidrot atbildes neskaidriem jautājumiem. Papildus arī laika plānošana, kas aizņem arī to pašu laiku. Iemācīties pareizi plānot laiku, jo nodarbības, jā, viņas tās norisinās tam paredzētajā laikā. Lielākoties jau ir viens tas laiks, bet arī esot mājās, esot attālinātajā vidē, ir grūtāk varbūt sevi motivēt un piecelties agrāk no rīta, kā tas būtu bijis klātienes studiju laikā, lai vēl pamācītos, ir nedaudz grūtāk. Un tad arī tāda gan patstāvīgā darba palielināšanās, gan varbūt tā laika plānošana, gan savis motivēšana, tas vēl uzliek tādu lielāku slogu. Nu, runāju tieši par pašdisciplīnas atkalnes. Nākamais, tu lasi, liekam, manas jautājumus. Nākamais jautājums par pašdisciplīnu. Kaut kādi tips un triks, ko tu vari ieteikt studējošajiem un vispār cilvēkam, kuriem ir darbs no mājām, kaut kādi tips un triks, kas noteikti varētu palīdzēt pašdisciplinēties, kā tu jau minēji, kas ir problēmas, piecelties laicīgi no rīta, saplānot savu darba dienu vai darba nedēļu, būsim godīgi arī brīvo laiku ieplānot, un ja tu esi no mājām, tad, protams, vairāk var ieplānot brīvo laiku. Kas ir tādi must have, nu, pieci punkti. Un ņemot vērā, ka medicīnas students Rīgas Stradiņa universitātē ir vēl jau īpaši tāda status. Tas ir tā kā augstākā līga šajā jomā. Jā. Es domāju, tas ieteikums derēs jau kuram. Jā. Vēsturis jautā, jā. Nu jā, par laika plānošanu, ņemot vērā arī to, kas paralēli darbojas studējošajā pašpārvaldē un arī paralēli strādā, man varbūt ar to laika plānošanu nav tik liels problēmas, jo... Ja tev nav laika. Jo man nav laika, bet ja nopietni, tad es jebkurā gadījumā cenšos celties katru dienu tā, kā es to būtu darījusi līdz šim. Es katru dienu ceļos savos 6 vai pus 7, lai mācītos, lai saliktu šo dienas plānu. Ja es zinu, ka man ir nodarbība, tad pirms nodarbības jebkurā gadījumā sagatavošos, iziešu cauri, saplānošu varbūt arī tos darbiņus, kas ir jāizdara esot studējošo pašpārvaldē, un arī noteikti salikšu plānu uz nākamo nedēļu un tā kā vai uz nākamo dienu, jo ir jāgatavojas jau laicīgi uz nodarbībām, arī uz nākamās dienas nodarbībām, salikt to plānu vai arī gatavoties tam pašam pārbaudījumam. Tad jā, viena tā lieta ir, kas laicīgi piecelties un sagatavoties, otra lieta, protams, esot mājās un attālinātā studiju procesā, lai sevi nedaudz motivētu, es jebkurā gadījumā arī sataisos tā, it kā es būtu gājis uz augstskolu. Es tev pidžamā, uz trīsniem skaitīšu. Jā, pidžamā es noteikti video lekcijā nesēdēšu, tāpēc noteikti pārģērbjos un uztaisu kafiju un tā kā sastādu to plānu, kā to dienu turpināt. Tad noteikti es arī ieplānoju pauzes, jo, protams, pie datora pavadīt visu laiku ir ļoti grūti un noguris gan acis, gan kaklas, vispār kopumā ir grūtāk sevi motivēt varbūt studijām. Tad, nu, jā, tās ir tās pauzes starp tām pašām nodarbībām, lekcijām vai vienkārši mācīšanos. Arī fiziskās aktivitātes vienkārši iziet ārā, protams, ievērojot 2 metru distanci, ieturīgi vēl kādu cilvēku, vai arī vienkārši paskriet svaigā gaisā. Tas ir tas arī, kas varbūt nedaudz motivē, liek nedaudz atpūsties. Un kā piektā lieta, grūti pat tā uz sitienu
iedomāties, bet nu, varbūt arī atvēlēt laiku ne tikai mācībām, bet varbūt pat noskatīties kādu filmu, palasīt grāmatu, lai nav tā, ka visu laiku ir jādomā tikai un vienīgi par studiju procesu. Jo mēs arī ikdienā, kad esam, mēs nedomājam tikai par studijām, mēs arī katrs domājam arī par kādām citām lietām vai hobijiem vai grāmatām, tad noteikti ir jāmēģina sevi pilnveidot ne tikai šajā profesionālajā, kas ir studiju vidē, bet arī varbūt kaut ko, nezinu, citu grāmatu, kaut kādu kulturālu aspektu vai filmu vai teātri vai internetā, jebko var atrast, un tā kā paskatīties kaut ko no tādas citas spektras, kas nav vienkārši tikai studiju materiāli. Tad patentējot aiztumumus, top 5 tips, jā, ko mēs varam tad no tā, ko tu teici. Šitā mēs, starp citu, tu neaizmirsti tagad, kad uzskaitīsi. Mēs uztaisīsim bildi no šīs pārraides un saliksim klāt tos punktus. Jā. Ding, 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 un pārdosim. Jā, protams, royalty arī tev kā idejas autorei. Patentu birojai tur sarunāsies. Sorus palīdzēs, tā teikt. Bet tas, ko tu saki, tas svarīgākais, ko es piefiksēju, tā ir ikdienas, nu, tad laicīgi celšanās, sauksim to par nosacītu ikdienas rutīnu, nu, tātad, ka tu ieturi to savu dienas plānu. Tad tu minēji, ka tu saposies. Nu, attiecīgi, tas ir keeping up appearances. Jā, keeping up appearances, ka tu tiešām, kā tu teici, nesēdi piģāmā tavā video lekcijā, bet tu arī morāli pārslēdzies uz to, ka tagad esmu piecēlies, tāpēc es tagad saģērbušos tāpat, ka es būtu devies uz universitāti. Tad ir savi ikrīta vai ikdienas sākuma rituāli, kad pateici, ka tavā gadījumā tā būtu kafija vai brokas, nu, viss tāds adekvāts. Tad ir atpūtas brīži, ko tu minēji, kas būtu sākot ar filmām un teātri beidzot ar grāmatu, un piektais ir fiziskas aktivitātes, iziet paskriet vai kaut vai vienkārši iziet ārā svaigā gaisā. Tad es varētu teikt, ka šie ir tavi top 5 ieteikumi, kā tikt esošajā situācijā nosacīt, ja tā var teikt, tik galā ar esošo situāciju. Tieši tā. Okay. Forši, un viņi, zināmā mērā, arī nav tik, viņi šķiet vienkārši, bet savā kombinācijā īstenībā viņi maz nav tik vienkārši, jo ej nu tu izpildi, bet ar to apģērbšanos tā ir. Es pilnīgi piekrītu, ja tu turpināsi no sērijas rīta svārkos, es gan nezinu, vai rīta svārkos, kā tas tagad, rīta svārkos, iesi no sērijas uz darbu, tad tas mentālais ordnungs tur galīgi nestrādā. Bet man ir tāds sātana advokāta jautājums. Teic, ceļos no rīta, saplānoju, virzos priekšu, plāns nedēļai, plāns dzīvei. Ja es aizguļos, ko man darīt? Man sabrūk viss tas dienas plāns. Nu tā, es arī aizgulējos, ai, nu tad turpināšu gulēt, jo tāpat tās jau vairs nav vērts. Nu, ar aizgulēšanos, īstenā līdzīgi kā ar attālinātajām studijām, tā kā ir jāpakārtojas un jāpārplāno un jāpielāgojas. Mm-hmm. Tā kā, ja sanāk aizgulēties, visiem sanāk aizgulēties, bet, nu, atkarībā no tā, vai turpināsi gulēt, vai arī celsies un mēģināsi nedaudz, varbūt, pabīdīt to laika rāmi, mm-hmm. vai nedaudz pasteikties un izpildīt to, kas jau bija plānots. Okay. Agility pieeja. Jā, tas ir tā agility pieeja, tieši tā. Mēs jau virzoties uz nākamajā, tā mēs mazliet jau pieskārāmies pašā sākumā, bet es tev vēlos jautāt, gan no tava personīgā viedokļa kā studentam, gan arī, tagad es būšu devils advocate, studējošo pašpārvaldes skatījumā, kas ir galvenie riski un vienlaiks arī lielāki iegūmi šādam attālinātam studiju procesam? Gan tev privāti, kā medicīnas studentam, gan arī tev kā akadēmas kirzēm vadītāji, ko studenti tev saka, šis ir labi. Tagad jau tur runā kā organizācijas pārstāvi, viss viesturs iedziņas stūri ar šito tevi. Es tu šeit, kas būs devils ar. Nu jā, gan no sava kā studējošā skatījuma, gan īstenībā arī kā akadēmas kā virzēna vadītāji, tad noteikti kā pirmais ir šis lielais risks sevi motivēt pietiekami, jo, protams, esot mājās, esot attālināti, liekas, es to izdarīšu vēlāk, man pēc tam varbūt būs pietiekami daudz brīva laikas, taču neko citu tāpat nedaru. Un tad jā, tas viens lielais risks, kas katram pašam ir jāsaprot, tā ir motivācija. Tad arī varbūt vairāk no studējušo pašpārvaldes kā akadēmiskā virziena vadītājas spektra skatoties, tas noteikti ir akadēmiskais godīgums attālinātajās studijās. Tu gribi teikt, ka studenti šmaucās? Arī no mājām? Visnotaļ ir risks, ka akadēmiskais godīgums tiek pārkāpts, un lai kādi būtu šie pielāgojumi, gan drošie pārlūki,
Jā, kolīdz ir kāda jauna sistēma, tad arī ir cilvēki, kas mēģina šo sistēmu apiet, un tādas iespējas arī ir, un es domāju, ka noteikti ne visi to dara, bet tāpat ir šis risks, kā šie kaut kādi principi, vai tas ir plagiāts, vai vienkārši norakstīšanas, šis vienmēr arī pastāvēs. Un tas arī vienmēr ir bijis, un tā ir tāda vienkārši nebeidzama problēma. Un arī varbūt kā tāds trešais risks, šī, jā, varbūt nesabalansēta pieslēgšanās, piemēram, tai pašai e-studiju videi, ne visi to darīs laicīgi, tur ir noteikti kādi termiņi uzlikti vai tiem pašiem testiem vai kaut kādiem pašpārbaudas jautājumiem, un, protams, būs cilvēki, kas varbūt to aizmirsīs, tad varbūt, jā, būs, un tad atkal, jā, tā nesabalansētā pieslēgšanās, kā citi sāks laicīgi mācīties, citi to darīs pēdējā brīdī, un tad varbūt no docētāja puses būs tāda lielāka pielāgošanās tiem, kas varbūt ir nokavējuši kādus termiņus, un tad, jā, tāda sabalansētība varbūt savā mērā arī kā risks. Ok, un labās tās lietas, ko tu redzi, kas ir super, kas strādā, un ko tu gribētu, lai paliek? Jā, nu tad no labajām pusēm, tā kā no labās puses, tādi kā piemēri, ko noteikti arī var turpināt attīstīt, tad tā ir, īstenībā šī pati attālinātā mācīšanās ir ļoti, ļoti noderīga tieši šīm teorētiskajām zināšanām, ko es arī biju minējis sākumā. Tiešām teorētiskās zināšanas lasīt, rakstīt, analizēt, to var darīt no mājām, tas ir ļoti noderīgi, mēs paši mācāmies un iemācāmies, kā meklēt literatūru, kā meklēt kādu informāciju. O, varbūt, ja vēl ir dotas kādas platformas, kur šī informācija ir patiesa, ja mēs zinām, ka šī informācija ir zinātniski apstiprināta un ka mēs varam tai uzticēties, tad ir ļoti viegli arī tiešām atrast kvalitatīvu informāciju un to izmantot savā studiju procesā. Un tad noteikti arī to var paturēt, jo arī šajā attālinātā studiju procesā ir daudz vairāk uzlabojumu e-studijās kopumā. Gan docētāja komunikācija ir uzlabojusies caur šīm e-studijām, materiāli ir daudz sakārtotāki. Protams, ir, kur pilnveidoties, ir, kur tiekties noteiktos varbūt studiju kursos, bet ir gan lekcijas pieejamas, ir gan video lekcijas, ir iespējas tiešām piedalīties tiešsaistes konsultācijās. Komunikācija arī no vairākiem docētājiem ir ļoti, ļoti aktīva, piemēram, tajos pašos fórumos, kur vienkārši var saņemt ātri informāciju par kaut kādām izmaiņām, tad to noteikti arī var paturēt un uz to arī var tiekties, jo, protams, studējošiem sākumā arī man bija varbūt grūti pierast uzreiz pie attālinātā studiju procesa, varbūt šī informācija netika brīžiem, varbūt nelikās tik laicīgi paziņot un varbūt pietrūka kādas informācijas, bet arī, ja klātienē uzreiz visu pasaka, tad arī šobrīd attālināti liekas, ka šī informācija diezgan raiti tiek paziņota un izmantojot arī šo platformu, to arī paturēt nākotnē. Tā kā tajā pašā e-studijā vienkārši turpināt tikpat aktīvi komunicēt ar studējošajiem. Jā, un noteikti tad arī var turpināt izmantot tos pašus Zoomus, to pašu Panopto vēl vairāk, jo ir tie pozitīvie piemēri, kas, ja pirms ja bija klātienes tā kā nodarbības un šie studiju kursi varbūt nebija tik sakārtoti, pat ja studiju vidi nav bijis sakārtoti, tad attālinātā studiju procesā, tad vai nu piespiedu kārtā, tad šīs e-studijas ir tiešām uzlabojušās. Un tagad docētāji arī paši saprot, ka ja nav bijis līdz šim tās kvalitatīvs materiāls ielikt e-studijās, tad ja klātienē to varēja izrunāt dzīvē un pastāstīt, tad no attālināti, ja nav materiāli, tad studējošiem vienkārši arī neko neiemācīsies. Jā, tāpēc noteikti tie pilnveidojumi arī tā, ka to var paturēt uz priekšdienām. Varbūt arī vēl domājot par plašāku attīstību, arī varbūt par kādām simulācijām un citām lietām, ko vēl ieviest, un par to noteikti arī vēl var domāt un arī pielietot. Okay. Super, paldies. Manuprāt, tā garša pēc šīs sarunas ir nosvērti optimistiski, es tā varētu droši vien teikt, jo pragmatiski. Nu, ir pragmatiski, jo objektīvi tā spēja godīgi un ar tādu pamatotu pašvērtību paskatīties uz šiem te procesiem, ka ir
ir jārisina lietas, kad tu nesaproti, ko tev darīt, vai tu jūties vienkārši jau totāli nelaimīgs kaut kādā studiju procesā, tas ir pamats to risināt. Es domāju, tāds sauklis no sērijas ciešanas ir daļa no mācībām. Kaut kādās vietās viņš ir, protams, iedarīgs, kas saistās ar pašdisciplīnu un ciešanu interpretāciju kā tādu, bet tas ir cits jautājums. Nevajadzīgas ciešanas. Nevajadzīgas ciešanas, tām šeit nav vietas. Un, manuprāt, tiešām uz to pēc-Covid ēru mēs varēsim paņemt līdz to sajūtu, ka materiāliem ir jābūt kvalitatīviem, spēles noteikumiem ir jābūt skaidriem, cilvēkiem ir jārunā savā starpā un pāri visam droši vien ar labo gribu šajā te procesā jāiesaistās, nevis ar slikto gribu. Tas arī mēdz tādu būt. Mēdz iezakties. Mēs sakam lielu paldies par sarunu. Jā. Tiešām superāji, paldies, es piefiksēju arī sev tavu piecinieciņu ieteikumu, es saliku viņu apņēmības dūrītē. Un lai triektu nenoteiktības sejā šo dūri. Un savas ciešana interpretācijas sejā. Savas ciešana interpretācijas sejā, un zinot, ka tu savā nākotnes kaskādē karjeras virzies uz ķirurga, statusu, tad apmēram ap to laiku, kad tu jau operēsi, es jau būšu tajā laikā, kad man jau vajadzēs operēt, un līdz ar to es ceru, ka es nonāku šādās drošās rokās, un to piemiegs ar aci teiks, 5 punktu disciplīnai, noskaitiet no 5 līdz 1, un tajā brīdī es jau būšu aizmidzis un pamodīšos jau palātā. Kad viss ir kārtībā. Viss ir kārtībā, un viss ir laimīgi. Super, paldies, Jā, paldies jums, jā.